Te ir sekojoši fakti, te mēs redzam, kā mēs ieņēmumu daļu plānojam un kā izdevumu daļu plānojam, un šeit kāds mums bija ieņēmumu daļas fakts un kāds bija izdevumu daļas fakts. Un šis te fakts mums mainījās apmēram par 300 tūkstošiem, kas bija mērķa dotācijas skolām, izglītības iestādēm, bija faktiskais plāns un faktiskais izdevums beidzās lielāks nekā mums sākotnēji bija. Ieplāt. Būvvalde arī strādājas un budžeta ietvaros izglītībai. Sākumā budžets bija plānots, bet fakts bija lielāks, un tas ir sakarā ar mērķa dotācijām, ko mēs saņēmām gada laikā, bet gada sākumā neieplānojam. Nu, sociālajie dienesti ir pārtērējuši no plānotā drusko vairāk kā 45 tūkstoši latus, un tas ir saistīts gan ar krīzes situāciju, gan ar to, ka mēs deficīts pieauga, un ka sociālo atbalstu doma ar savu lēmumu piesprieda vairāk, cilvēkiem novada iedzīvotājiem nekā sākotnēji tika plānots. Atpūtēji kultūrai reliģijai, kā jūs redziet, šī pozīcija ir neizpildīta, ja plānoti bija lielāki izdevumi, bet faktiski bija mazāki, jo gada griezumā mēs nevarējām saņemt visus tos līdzekļus, kā bija plānoti, un mēs nesaņēmām apmēram 92 tūkstošu latus no iedzīvotāja ienākuma nodokļa, un parādnieki mums nenomaksāja gada griezumā par nepastāvo īpašumu no plānotajiem vairāk kā 600 tūkstošiem latu, nenomaksāja apmēram 150 tūkstošu latus. Un līdz ar to veselā vietna lietu, tā kā arī vispārējos vadītas dienestos, mēs nevarējam ieplānotās lietas izpildīt. Kopumā mēs gadu esam beiguši kā bezdeficīta iestāde ar vidēju plānoto gada sākumu. Lūk, šie 45 tūkstoši pārtēriņš, bet pie sots dienestiem mēs arī vēl šeit, kur ir pārtēriņš 45 tūkstoši, šī nauda ir dabūta no valsts budžeta atpakaļ. Viņa ir kompensēta un te jāsaka, ka sociālajie darbinieki ir nostrādājuši un būtībā novads nav neko zaudējis. Nu, un dienas centrā šis te mazumiņš ir saistīts ar administratīvajām izmaksām un konkrēti ar siltuma un apkuri pagājušajā ziemā un šīs ziemas laikā. Speciālais budžets mums no gada uz gadu samazinās, un viņš ir ļoti definēts, kur var tērēt. Tātad ceļa fonda ieņēmums mēs varam tikai tērēt konkrētām vajadzībām, ceļu uzlabošanai un sakārtošanai dabas resursu, ekoloģiskās situācijas un dabas visādu pasākumu nostiprināšanai, ja ekoloģiskās situācijas uzlabošanai. Nu, un arī šis gads mums ir speciālajā budžetā bija jāsaka tā, no naudas plūsmas viedokļa bezdeficīta gads, jo gada beigās mums arī bija neliela budžeta pārpalikuma. Taču kas mūs uztrauc visvairāk no finansistu viedokļa? Uztrauc pozīcija, kādā mēs esam ar debitoriem un kreditoriem. Tas ir zilā līnija, kas ir mums parādā, un mēs esam parādā. Tie kreditori mums, un uz gadu 31. decembri mums situācija bija tā, ka mums bija parādā vairāk kā 370 tūkstošu latu, un mēs bijām parādā 310 tūkstošu latu. Nu, sākoties gadam, šī pozīcija uzlabojās un izlīdzinās, taču tendence, kāda ir izveidojusies visā valstī šajā finansu gadā, nu, viņa ir bēdīga. Ja redzam, atceramies iepriekšējos gados, šie ciferi bija ap 200 tūkstošiem. Viss par 10. gadu. Mēs gribējam arī parādīt salīdzinošo bildi, kā mēs izskatāmies pēdējo triju gadu dinamikā. Un te ir sastādīta šī dinamika pēc ieņēmumiem un izdevumiem. Un mēs redzam, ka pēdējos divos gados mums tie ieņēmumi ir bijuši lielāki par izdevumiem. Gada beigās mums kontā, pēdējo divu gadu laikā mums vienmēr gada pārējā kontā bija palikusi nauda. No 10. uz 11. gada mums bija apmēram 170 tūkstoši latu palikuši pāri. Un būtībā no tā diezgan uzmanīgi strādājam pie tā, lai naudas plūsmā nenonākam deficītā. Nu, redzam, ka nākošajā gadā mēs ieņēmumu daļu plānojam 4,3 miljoni un izdevumu daļu 4,2 miljoni, nu, arī tu 4,3 miljoniem.
Un šī te starpība, kāpēc ir liela, tas ir risku starpība stādot budžetu, ka mēs varam kādu naudas līdzekļu daļu neseņemt. Un tie ir tie, kas var viena daļa nenomaksāt nekustamā īpašuma nodokli. Mūsu pieredze pēdējo divu gadu laikā rāda to, ka mēs neseņemam pilnīgi iedzīvotā ienākuma nodokli, un tāpēc jābūt šeit pie riska daļai, lai mēs nedzīvotu tikai pa pilnām nulēm. Nākošais, runājot par konkrētām pozīcijām, sociālajā aizsardzībā, tas mums ir viens no tādiem prioritātēm, un par to tika runāts arī komisijās, un te ir tā, ka iepriekšējā gada budžets un šī gada budžets praktiski atšķirās tikai pa dažiem tūkstošiem, bet tendence, kas ir sociālajie pabalsti, nu pret iepriekšējo gadu, mums ir uzauguši gandrīz pa 10% izglītību. Šajā izglītības budžetā mēs esam noskaidrojuši, cik lielas subsīdijas valsts, jeb mērķa dotācijas ieskaitīs šajā gadā līdz 1. septembrim. 1. septembra naudu mēs nezinām, un tāpēc šie te cipari nu, būs nedaudz lielāki. Bet norēķini, savstarpējie norēķini ar pašvaldībām mums arī pieauga. Ja, un nu, tie turās arī šajā gadā, mēs plānojam, ka viņi turēsies kaut kur šādā te līmenī. Atpultē un kultūrē, nu, šeit ir gads, kad ir mazliet lielāki izdevumi, ieplānoti, un tas arī ir atbalstīts visās, praktiski visās atbildīgajās komisijās. Sabiedriskā kārtība un drošība, šeit izdevumi samazinās ar faktu, ka mēs pārējām uz jaunu veidu sabiedriskajā kārtībā, un tas ir pašvaldības policijas izveidošana. Un uz šo brīdi šis atlikušā naudas summa, kas ieplānota līdz šī gada beigām. Un ņemot vērā uz tādu pozīciju, kā pašlaik viņa ir apstiprināta. Nākošajā gadā šī pozīcija būs noteikti daudz lielāka, jo tas ir nepilna gada budžets. Nu, un tagad kopumā, lai būtu tāds priekšstats par ieņēmumu struktūru, redziet, vislielākā ieņēmumu struktūra, tas ir iedzīvotā ienākuma nodoklis, ko mums definē valsts. Šie te ieņēmumi ir to, ko pašvaldība ieņem komisijās, iznomājot telpas, zemes, sēkas un tā tālāk. 280 tūkstoši šī te pozīcija, ja? Šī te pozīcija tā ir mērķa dotācijas, ko mūsu skolām ieskaita valsts. Un 90 tūkstoši tā ir tā nauda, ko citas pašvaldības ieskaita mūsu pašvaldībai savstarpējo norēķinu veidā. Nu, pat budžeta izdevumu struktūra pa vispārējiem dienestiem, tas ir apmēram tā, kā katru dienestu ciklu šo te naudu patērē, tas ir apmēram tūlu tam, ko mēs redzējam 10. Gada budžeta izpildījumā pa katru apakšu struktūru. Speciālais budžets, tāpat kā pamat budžets, mums arī redzēt no gada uz gadu ļoti strauji samazinās. Un 11. Gadā, nu, tas ir atkal kaut kur vairāk kā par 100 tūkstošiem mazāks nekā bija 10. Gadā. Nu, speciālā budžeta struktūra, divi lieli plāceni un viena ļoti maza kaļiņa, tas ir tā daļiņa, kas palikuši no iepriekšējā gada. 56 209 lati, tas ir ceļu fonds, un šis te ir dabas resursu nodoklis, ko mēs varam tērēt. Un šie te tēriņi ir tikai un vienīgi mērķi uzdevumu veikšanai ceļu fondam un attiecīgi ekoloģiskās situācijas uzlabošanai. Nu, un kopējais mūsu novada budžets, to varētu teikt speciālais un pamaņš budžets vienā vārdā konsolidētais, budžets izskatās tā, ka mēs plānojam šajā gadā 4,3 miljonu ieņēmumu daļu, 4,2, nu, tūk 4,3 var nopaļēt izdevumu daļu. Speciālumu budžetu mēs plānojam pilnīgi, tik cik ieņēmumu daļu, tik pat lielu izdevumu daļu gada griezumā. Un faktiski mūsu budžets ir bezdeficīta budžets, bez ir kādām kredīta saistībām pret citiem. Viss? Dabar, nu, kas pār tās budžetas? Visi pār vienbalstīs.